Ballītēs jau smējās, ka mēs staigājuši reklāmas laiku. Mēs laiku stāstam par viņu, jo mēs, nu it kā jau gads ir pagājis kopš mums ir tas matredzis, bet mēs vēl joprojām par viņu jūsmojam. Vecajām dīvānām bija tā, nu es kādreiz tur aizskatos televizoru vai ko, un tad es nāku gulēt, tad Zana mostās augšā, jo es nevaru klusām iesaisties, viņa čīkstās atspēks. Un es īstenībā jau sen gribēju tādu, nu kas nav saliekamā, no bērnības jau saliekamā un guļu un riebjās. Sākumā ļoti jūta atšķirība, daudz labāk var izgulēties. Tagad jau es esmu tā pieredze, nu, kad es pašsaprotam, kad es esmu izgulējies. Bet nu, tikko, ka nomainu uz to Dormeo matras, ļoti jūta atšķirība. Man likās, piemēram, ka gulta ir lielāka. Nu, vēl tagad tā liekas. Tas kā mums ir izmērs pa 10 cm lielāks kā mūsu iepriekšējais divāns, bet man liekas, ka ir lielāks. Nu jā, jo mēs, kad pirkām, domāju, vai mašīnā ietilps, mums gan it kā ir nu, vidēja izmēra mašīna, nav vieglais tāds busiņš, bet mums iznes ārā tādu rūli saprasētu. Nu, tas nedaudz izbrīnības, mēs noprecējāmies, ka varat aiztransportēt īstenībā arī jebkuru mašīnu mājās, ja paši brauc pirkt uz veikalu. Tas bija ērti, jā. Kā kvalitātes komforta apliecinājuma ražotājs sniedz 15 gadu garantiju katram Dormeo Memory matracim. Turklāt Dormeo matrači ir iepakot higieniskā vakuma iepakojumā, kas garantē jūsu matrači tīru un drošu transportēšanu. Nē, nu ja es salīdzinu, cik ilgam termiņam tas matracis kalpo, tad tā cena ir ļoti adekvāta. Man pat liekas, ka lēti, jo divāns, saliekamais divāns maksā tik pats, cik mums tagad izmaksāja Dormeo plus gultas karkas. Tā kā, nu, protams, es labāk guļu uz Dormeo. Jā, Dormeo pilnībā attaisno mūsu cerības. Mēs pat vairāk, nekā mēs gaidījām. Palutiniet sevi ar veselīgu, patīkamu miegu, ko sniedz Dormeo Memory. Lai iegūtu to savā īpašumā, zvaniet 6 716 90 32. Zvaniet un pasūtiet jau tūlīt!